Re, viss ēters ir te! Nacionālās drošības padome vienojusies par Satversmes aizsardzības biroja direktoru virzīt Egilu Zviedri, kurš līdz šim bijis SAB direktora vietnieks. Zviedris valsts drošības iestādēs strādā kopš 1992. Gada, bet Satversmes aizsardzības birojā vairāk nekā 20 gadus. Nacionālās drošības padomes sastāvā, kas izvēlēsies šo kandidātu, ir valsts prezidents, Saeimas priekšsēdētāja, Saeimas Nacionālās drošības un arī aizsardzības iekšlietu un korupcijas novēršanas komisija vadītāji, ministru prezidents, aizsardzības, ārlietu un iekšlietu ministri. Šodien tika uzklausīti Satversmes aizsardzības biroja kandidāti, cik to bija Saeimas Nacionālās drošības komisijas priekšsēdētājs Māris Kučinskis neatklāja. Egilu Zviedri viņš raksturoja kā zinošu un ļoti pieredzējušu drošības jomas profesionāli. Viņš ir savas jomas profesionāls, kurš savā darbā varēs ievērsties jau no pirmās dienas, un viņi redzējums katrā ziņā sakrīt ar to, ko mēs redzam arī gan nepieciešamos uzlabojumos pilnveidojumos. Viņš ir gan mērķtiecīgs, zinošs un vērsts arī uz sadarbību, kas dod pārliecību, ka tas, kas manā skatījumā ir ļoti svarīgs, tā ir arī sadarbība ar pārējiem visiem iesaistītajiem valsts drošības aizsardzības jautājumos. Pēc viņa kandidatūras uzklausīšanas viņš atstāja ļoti profesionāli iespaidus. Pēc mums esmu pārliecināts, ka arī Saeima uzklausot viņu frakcijās, kas noteikti notiks un tālāk. Man pārliecība, ka viņš sekmīgi varēs gan turpināt maizīšu, Jāņa Maizīša iesāktu, gan, es domāju, arī vēl pilnveidot un uzlabot darbu. Citi Nacionālās drošības padomes locekļi aģentūrai Lete skaidrojuši, ka šajos ģeopolitiskajos apstākļos nebūtu prātīgi savu vadību uzticēt kandidātam bez pieredzes šajā iestādē. Aizsardzības ministrs Artis Pabriks uzskata, ka valsts drošības iestādēs nevajadzētu nodarboties ar eksperimentiem vadītāju meklēšanā no ārpuses. Tas pēc ministra domām ir viens no argumentiem par labu Zviedra kandidatūrai. Iekšlietu ministre Marija Golubeva atzina, ka negribētu publiski nevienu no apspriestajiem SAB vadītāju amata kandidātiem salīdzināt, taču ministres atbalsts Zviedra kandidatūrai esot saistīts ar viņa profesionālo pieredzi un pārliecinošajām atbildēm uz padomes locekļu jautājumiem. Saeimas aizsardzības iekšlietu un korupcijas novēršanas komisijas priekšsēdētājs Juris Rancāns norāda, ka padome nolēmusi virzīt Zviedra kandidatūru, ņemot vērā visas pozitīvās īpašības un profesionālās prasmes, kā arī to, ka viņam nebūs vajadzīgs iešūpošanās periods. Rancāns un ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs uzskata, ka Zviedris varētu saņemt parlamenta vairākumu atbalstu. Jauns Satversmes aizsardzības biroja priekšnieks bija jāizvēlas, jo novembrī mūžībā devās līdzinējais biroja direktors, bijušais ģenerālprokurors Jānis Maizītis.